Cepura un Skapis. Šādas iesaukas tiesībsargi devuši Terehovās aktīviem kriminālprocesiem pret divām dažādām Terehovas muitnieku maiņām. Cepures maiņa no robežas šķērsotājiem savāktos kukuļus slēpa Cepurē, kas bija likta bezsaimnieka Skapītī vīriešu ģērbtuvē. Savukārt Skapja gadījumā slēpnis bija ierikots tās pašas ģērbtuves stūrī, kāda Skapīša aizmugurē pielīmējot maisiņu naudas krāšanai. To, kā muitnieki arī sievietes šo slēpnis izmantoja, valsts ieņēmumu dienesta iekšējās drošības pārvalde fiksēja vairāku mēnešu garumā, visu pagājušo ziemu un pavasara sākumu. Bez šiem diviem lielajiem slēpņiem, no kuriem nauda vēlāk tika sadalīta uz galviņām, ģērbtuvē bija ierīkoti arī mazāki slēpnīši. Muitas amatpersonām ir ierobežotas iespējas uzglabāt skaidru naudu pie sevis, un, protams, kāpēc tiek veidotas slēptuves, tāpēc, ka tiek veikti kontroles pasākumi. Arī no muitas vadības puses, arī no iekšējās drošības kontrolas pārvaldes puses tiek organizēti un veikti kontroles pasākumi. Un, protams, muitas amatpersonas ir spiestas dažādos veidos mēģināt slēpt savas darbības. Viņi tam izmanto savas profesionālās zināšanas, viņi paši ir apmācīti atrast slēpņus, viņi iziet apmācības, kur tad slēpņi var atrasties gan transporta līdzekļos, gan pie personām, un šīs zināšanas, diemžēl, nereti ir izmantojuši noziedzīgo darbību plānošanai. Abus aprīlī sāktos kriminālu procesus vidu rudenī nosūtīja noziedzīgu nodarījumu valsts institūciju dienestā izmeklēšanas prokuratūrai. Oktobrī 21. muitas amatpersonai tika celtas apsūdzības, taču neilgi pēc tam viena no apsūdzētajām muitniecēm nomira. Uz tiesu šobrīd nosūtītas lietas pret 20 muitniekiem. Terehovā kopā strādā 4 maiņas, statusu sarakstos šobrīd ir vairāk nekā 80 cilvēki. Vai tiešām tik lielas daļas darbinieku organizētu iesaisti nelikumībās varēja nepamanīt? No vidu iekšējās drošības pārvaldes direktora Aigara Prusaka paustā izriet, ka priekšdarbi notika jau kādu laiku iepriekš. Būtiski norādīt, ka muitas vadība veica arī zināmas kontroles pasākumus jau pirms aizturēšanas. Līdz ar to mainījās gan Terehovas vadība, kas ieviesa noteiktas kontroles sistēmas, uzraudzību un apgrūtināja šo personu, piemēram, pārāk regulāru došanās uz ģērbtuvi, jo ir loģisks jautājums, nu, ko mēs tur tik bieži darām, ja ir jāveic darba pienākumi. Terehovas jaunā lieta bija sava veida ugunskristības pirms gada izveidotajai prokuratūrai. Uz operāciju pie robežas izbrauca gan abus kriminālu procesu uzraugošie prokurori, gan virsprokurors Jānis Omuls, kurš uzslavēja vidu par labo sadarbību. Mēs mērķtiecīgi, teiksim, ilgāku laiku plānojam šīs darbības, un tad arī jau, kad tas viss tika nolemts, kurā brīdī uzsāk procesu un kurā brīdī aktīvi sāk darboties, arī prokurori paši izbrauca uz vietas, arī es biju izbraucis. Tā kā aizturēti tika darbinieki no divām maiņām, izaicinājums bija nodrošināt to, lai viena maiņa neuzinātu par otras aizturēšanu. Tas arī tika plānots visilgāk un esot sekmīgi izdevies, apgalvo prokurors Kaspars Andruškins, kas uztur apsūdzību Cepures lietā. No šīs maiņas 8 apsūdzētajiem tikai viens, gados samērā jauns muitas uzraugs, piekritis slēgt vienošanos ar prokuratūru. Man ir tāds personīgi nesaprotamākais, pirmkārt jau laikam skumjākais tas, kad runāt ar šīm personām, rodas tāds iespējas, ka viņi joprojām nesaprot un neuztver to, ka ir izdarījuši sevišķu smagu noziegumu. Viņi to neuzskata par kaut ko tādu pretrunīgu, ko viņi būtu izdarījuši. Līdz ar to varbūt tas viņi kaut kādā veidā šo attieksmi maina, ko viņi gaida, man grūti spriest, bet nu jā, lielākā daļa savu attieksmi nepauž vispār. Līdzīgi esot arī Skapja lietā, kur apsūdzību uztur prokurore Dženna Andersone. Vienošanās kārtībā tur lieta izlīta pret 4 personām, bet pret 8 muitniekiem februārī sāksies prāva. Ir šīs 8 personas, kuras izmanto tiesības neliecināt vispār, nepaust attieksmi vispār un acīm redzot vēl sagaidīt tiesu, un tad jau tiesā varēsim skatīties. Varbūt, ka tiesā tiks paust šī attieksme, bet šobrīd šīs personas izmanto tiesības neliecināt. Visu šo apsūdzēto vārdi jau ir atrodami tiesu kalendārā. Nu jau bijušo muitnieku amatpersonu deklarācijas rāda raibu iepriekšējo pieredzi. Kāds sācis muitā strādāt pirms 5 gadiem, citi pirms 20, kāds savulaik strādājis robežsardzē. Pēc aiziešanas no muitas, kāds ir atradis pārdevēt darbu degvielas uzpildes stacijā, taču ir arī tādi, kas atkal strādā publiskā sektora amatā. Tā piemēram, bijušais muitas uzraugs Juris Ostrovskis jau atkal ir valsts amatpersona, būvinspektors Rezeknes novada būvvaldē. Par kriminālu procesu runāt viņš atsakās. Nezinu, par ko jūs runājat. Par kriminālu procesu, kas ir...
Gandrīz Ostrovska kolēģis, tikai citā pašvaldībā, atkal sanāk 20 gadus Terehovā nostrādājušais un jau senākos vidu skandālos piesauktais Žanis Razguļājevs. Viņš šobrīd ir Ludzas novada būvvaldes būvinspektora palīgs. Es pareizi saprotu, ka jūs nepiekrītat tām apsūdzībām. Es nevēlos komentēt šo lietu. Bet jūs aizgājāt prom no muitas brīvprātīgi vai pēc kaut kādas disciplināras lietas? Man ir tiesības nekomentēt, vai ne? Šī bijušo muitnieku klusēšana visai precīzi atspoguļo to kolektīvo kultūru, kas gadiem ilgi valdījusi Terehovā. Par to liecina vainu atzinušo muitnieku stāstītais. Kā viena no personām man norādīja, ka viņi izjūt pat zināmā mērā atvieglojumu, jo viņš iekšā it kā visu laiku kā gaidīja, ka tas notiks, un visu laiku pastāvēja tāda dilema vai turpināt to darīt, respektīvi izvēles starp noziedzīgu nodarījumu izdarīšanu un mobingu, kas varētu sekot tad no tiem kolēģiem, jo no tās sistēmas izkļūt ārā nav iespējams, vai nu vienīgi aizējot prom no šī darba, kā tika skaidrots. Līdz ar to tad dažas šīs personas viņas pat izjūt atvieglojumu, kad viņas tika aizturētas. Ja korupcija Terehovā bijusi tik sistēmiska, kāpēc nav pieķerti arī kukuļdevēji? Prokuratūra atzīst, ka šoreiz galvenais esot bijis atrast negodprātīgās amatpersonas. Šeit ir jāsaprot tas, ka tā ir Eiropas ārējā robeža un notiek liela transporta līdzekļu plūsma. Tie transporta līdzekļu vadītāji, kuri dod šos kukuļus, arī savā ziņā nav ieinteresēti par to ziņot, jo viņi veic savus darba pienākumus, viņiem bieži jābrauc pāri šai robežai, un attiecīgi viņi var nākamajā reizē var būt kaut kāda negatīva attieksme pret to. Līdz ar to šeit mēs vērtējām un apsūdzības cēlām par kukuļņemšanu, tieši par amatpersonu noziegumu. Terehovas lieta nav vienīgā, kur ir nonākusi tiesā saistībā ar muitnieku iespējamo korupciju. Daugavpils tiesā tiek skatīta lieta par to, kā Indras robežkontroles punktā muitnieks un robežsargs, kāda policista uzkūdīti, par kukuļiem pieļāva dzelzceļa vagonos noslēptu kontrabandas cigarešu ievešanu no Baltkrievijas.